Violiniete Azede Maksodī un ērģelnieks Andis Paegla satikās Vācijā pirms 4 gadiem un izveidoja unikālu starptautisku projektu Moonbach. Džeza un muzikālajās improvizācijās atskaņo Bacha un Bībera mūziku, atklājot to kodolu. Bachs tiešām ir ļoti universāls. Tieši spēlējot mūziku, arī persiešu mūzika redz universālu dievišķo, kas ir gan persiešu mūzika, gan Bacha, gan arī pat latviešu tautas dziesmās. Visa dzīve ir apspīdēta. Mūsu iedvesmo mēnesis viņš vienmēr apgaismo. Tāda ir arī Bacha mūzika, un to mēs izvēlējāmies īpaši. Mūsu mākslinieckā izpausme ir veidot nepārtrauktu sarunu ar klausītājiem, un tas ir ļoti iedvesmojoši. Atnāca sasmukās zaublis ķēniņa dārgumu krātuvē, ja zaudu nedevuši par krātu vienu zīmu saņemšu. Pasaulē viss ir saistīts. Ar vienojošu ideju aktrise Rezija Kalnīte kopīgajai programmai izvēlējusies Tagors un persiešu dzejnieku, īpaši Rumī dzeju. Mans mīļais teica man pastāsti, teica vārdus, ko tu dziedāk. Ir tumša nakts, slēp zvaigznes mākoņi. Vējš lapās skumi šalts. Es matu sapīšu, man zilais mētelis skaus mani kā šī nakts. Ļoti tuva, kaislīga mīlestība gan cilvēku būtnē pret Dievu, gan vienam pret otru, gan tas tāds ceļš, tā ir tāda lūkšana. Manuprāt, lūkšana nevar būt parasta, viņa nevar būt rutinizēta, un šī mīlestības dzeja ir kliedziens. Muzikai kosmisku noskaņu rada īpaša sintezatora skaņa. Tai piemīt dziedējošs spēks. Viņš ļoti saistās ar seniem instrumentiem, ar klavisīnu, ar klavikotu. Viņš tikai tiek pastiprināts atrums. Pats princips tam būvētājam ir baroka ideja. Pat šis Fender Rhodes ir kara laika, otrā pasaules kara laika instruments, ko viens klavieru pasniedzējs un būvētājs izveidoja karavīriem, lai viņi labāk atvesaļotos no traumām un tieši spēlējot klasisko mūziku. Mēnesi mūziku un dzeju 18. augustā varēs klausīties koncertzālē Latvija un 30. augustā kultūras un mākslas telpā Oratorio. Ilze Strenga, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.